Mani sauc Anna, man ir 36 gadi. Man ir 2 augstākās izglītības. Pirmā izglītība ir pedagoģijas bakalaurs, un otra izglītība ir Mākslas akadēmijā, mākslas vēsture. Strādāju es par pārdevēju amatniecības izstrādājumu salonā Saulgrieze, kur pārdodu cilvēku ar īpašām vajadzībām roku darinājumus. Tā mana ikdiena izpaužās tā, ka es pārdodu tos darbus, es uzrunāju cilvēkus, kas ienāk veikalā, es arī tos darbus novērtēju, es pieņemu viņus, gādāju par to, lai veikalā būtu skaists izkārtojums. Daļai arī nodarbojos ar tādu, teiksim, tā kā veikala pašreklāmu. Facebookā mums ir izveidota mājaslapa. Mans darbs būtībā ir pārdot cilvēku darinājumus. Tas tā kā savā ziņā tas nav nekas it kā sarežģīts, bet ir ļoti daudz darbā ar cilvēkiem. Visu laiku saskarsme nemitīgi nepārtraukt ar cilvēkiem, visu laiku. Pirmkārt, es patiesi un cilvēks ar īpašām vajadzībām, es ļoti labi saprotu, kā tas ir, kad tu pirmkārt esi bez darba, jo es esmu vienu brīdi bijusi ilgstoši bez darba, un kad cik ļoti svarīgi ir būt novērtētam. Zināt, ka tas, ko tu dari, ir kādam vajadzīgs. Un tas, kad tā palīdzība cilvēkiem, kuri paši, jo ļoti daudz no tiem cilvēkiem, viņi paši nespēj savus darbus pārdot. Viņi vienkārši fiziski to nevar. Nu, tas, tā kā es saku, tas ir sirdsdarbs. Man būtu interesanti tīri virzīt tālāk to visu, gan paplašināt veikalu, gan varbūt cilvēkiem vairāk stāstīt, kā tas ir, kā to ir iespējams izdarīt, sākot ar pašu pamatu, ar grāmatvedības jautājumiem, ar kaut kādiem tur organizatoriskiem jautājumiem, tad, beidzot ar pašu to veikala darbību cilvēku piesaisti. Sākot ar to, ka man ir slikta redze kopš dzimšanas, un tas nozīmē, ka es kaut kopš dzimšanas tā kā bišķiņ cīnos visu laiku par to, kā man būt, ja? Kaut es vienmēr esmu tā bijusi audzināta, ka es esmu tāds pats bērns un cilvēks, tā kā visi citi man tā kā nav bijis uzsvars ģimenē uz to, ka es esmu ar īpašām vajadzībām, ja? Es esmu tāds pats kā citi, varu to pašu un vēl vairāk varbūt. Man bija grūti tad, kad es biju studējusi. Tas bija tāds sākums. Tad, kad es no skolas tad atnācu uz universitāti, un tad man bija grūti ļoti. Tīri mācību ziņā, tīri redzes dēļ. Es zināju, ka es nekad negribu sēdēt mājās, es gribu kaut ko darīt, un tad man sākās tie darba meklējumi, un tas bija ļoti grūti. Tas bija tas grūtākais posms, ko ja man kādreiz cilvēki prasa, tad es stāstu, ka jā, mums Latvijā šis jautājums ir baigi nesakārtotais. Pirmkārt, pati Aspāzijas vadība, ja, tie cilvēki, kas man ļoti atbalstīja, kas mani pieņēma darbā, ar kuriem man izveidojas tāda, teiksim, jau pat es teiktu ļoti draudzīgi, ģimeniskas pat tādas attiecības ļoti, ja. Viņi ļoti mani atbalstīja un joprojām arī atbalsta. Protams, ģimene, draugi, tie ir tie cilvēki, kas man atbalsta vienmēr, bet tie bija cilvēki no malas diezgan par ilgstošu laiku, kuriem es esmu sastapusies, kuri tiešām sirsnīgi un neviltoti gribēja palīdzēt. Nevis tikai runas līmenī, bet tiešām tā emocionāli un ar darbiem. Cilvēki tādi neiecietīgi ir, ja, ka teiksim, kaut ko tur nevar izdarīt, tīri redzes dēļ, un tad cilvēki tā ne līdz galam to uztver, viņi tā pastāst uz tevi un pasaka, tev tā redze viss kārtībā, kas tev tur ir brilles, ko tu tagad nevari izdarīt. Es cenšos visu to uztvert ļoti pozitīvi, es neieciklējos uz kaut kādām negatīvajām lietām, jo darbā man viss ir pielāgots tā, lai būtu ērti, lai būtu viss tā kā vajag. Tādā ziņā es par ko nevaru sūdzēties.
Optimisms, jo es vienmēr domāju tikai par to labāko. No katras situācijas mēģinu iznest kaut ko labu, pozitīvu. Tas ir tas. Arī tas, kad es esmu komunikābla, tas man palīdz ļoti bieži. Es nebaidos no cilvēkiem, tādā ziņā, ka man ir ļoti daudz pazīstami cilvēki, kuri kaut kā kautrējās no cilvēkiem, ar tādu domu, ka tas cilvēks ar īpašām vajadzībām, es tā maliņā pastāvēšu. Es domāju, ka no dzīves jāņem visi izaicinājumi, ko tā dzīve tev dod. Reizēm man vajag tā iemācīties tā, ka lai man mācēt, strukturēt un sakārtot savus darbus tā, jo es reizēm saņemos pa daudz visa kā, un tad pēc tam es pēdējā brīdī visu izdaru. Man jāmācās visu dalīt tā, lai tas būtu vieglāk un vienkāršāk izdarāms un iemācīties to dalīt, to darbus, tā, lai visu paspētu. Pirmkārt, sākumā noformulēt, ko tu gribi darīt, kādā jomā, tas ir ļoti svarīgi. Labāk pamēģināt un varbūt neizdodās, nekā pēc tam nožēlot, ka tu nepamēģināji. Un ja īpaši tev dzīve iedod tādu iespēju, ka tev ir iespēja izmēģināt, tad noteikti tas ir jādara. Un nav jābaidās no tā, ka kaut kas neizdosies, jo, principā, vienmēr ir cilvēki blakus, kuri palīdzēs vai atbalstīs, un vienmēr būs kāds, pie kura var padomu palūgt. Tā pozitīva attieksme pret dzīvi un to, ka vienmēr jāiet uz priekšu un ir jābūt optimismam. Tas ļoti palīdz. Lai kā būtu dzīvē, vienmēr būs kaut kas, kas būs šodien varbūt ne tik labi, ar rītdienu varbūt var viss mainīties un viss būs pavisam savādāk un būs labāk. Tā motivācija, tā kā es jau teicu vairākas reizes, tas ir tas, kad nesēdēt mājās, darīt kaut ko, jo tad, kad tu kaut ko dari, tad tev apkārt arī veidojās viss kaut kas, un tad tev parādās daudz citu iespēju, ko dzīve tev var piedāvāt. Un cilvēks var atrast ļoti daudz motivatorus. Palīdzība citiem, emocionāli tā saikne vienam pret otru, sadarbojoties ar cilvēkiem, tāpat arī finansiāli naudas izteiksmē, tas gandarījums, ja. Tas, kad tu pats kādam vari kaut ko sniegt un tev attiecīgi tiek dots pretī.